Labi, labi, aizliet. Nebūs. Nāc, nākdama liela diena. Visi ļaudis tevi gaida ar pūpola zariņiem un ar zelta oliņām. Priecīgs lieldienas! Un, protams, labdien! Un šodien lieldienas zelta krāsā, jo tautas deju ansamblis Zelta sietiņš svin savu 65 gadu jubileju, turpina svinēt. Un šīs dienas pasākums, draugu sveiciens lieldienās, ir jau trešais koncerts Zelta sietiņa jubilejas ciklā. Un kā jau vēstīja nosaukums, tad šodien uz skatuves dejos Zelta sietiņa draugi, bet sietiņbērni uz to visu noraudzīsies no balkona. Sveiciens arī jums tur lieldienu augstumos! Saprotam, ka 65 gados draugu pulks sakuplo kā tāds varens ozols. Un tieši tādēļ šodien Zelta sietiņa draugu vidū ir gan bērnu deju kolektīvi, gan arī tautas deju ansambļi, kuru dalībnieki savu laiku ir dejojuši Zelta sietiņā. Koncerta pirmajā daļā bērnu deju kolektīvi no Latvijas malu malām dejos Zelta sietiņā radītas dejas. Un šīs dienas svinības iesāksim ar mūsu draugiem Auseklīti un Dancīti no Rīgas un Drellīšiem no Dobeles. Būtisks fakts. Auseklīša un Drellīša deju skolotājas Ieva un Sanita savas dejotāja gaitas arī ir sākušas Zelta sietiņā un savu laiku tie ir apguvušas arī pedagogu māku. Koncertā mēs redzēsim arī viņa dejas. Bet sākam ar pavasara skaņām, dažādām putnu treļiem, domām par bagātu ražu, par maizi. Kā jums liekas, kad sākas pavasars? Ir tāds ticējums latviešiem, ka pavasars sākas tad, kad cindu pāris ir izdilis. Nu, es domāju, ka mūsu ziemās tas vairs tā nestrādā, bet dejotājiem ir sava mērauklu. Mēs varam teikt, ka pavasars sākas tad, kad deju kurpju pāris ir nodancots tā, ka tam ir izbiluši caurumi un ir jānes pie kurpnieku zeļiem, lai tiem ir daudz darba. Bet tagad, puiši, mani palīgi, liksim olu goda vietā, lai tā skatās. Yeah.
Ai, Dieva, tēliņi, ēdam tik cauri, ai, Dieva, tēliņi, ēdam
patika? Viņa saka, ka viņai patīk, jā, viņai patīk. Nu, vedīsim tad olu goda vietā, jo kā jau tas lieldienās un arī jubilejas reizēs pienākās, mēs esam klāt ar olām un ar dāvanām, un tagad es aicinu uz skatuves Ausiklīša, Dancīša un Drelīša vadītājs ar saviem dejotājiem, jā, droši. Dancīca, varbūt nāciet kāds tajai olai, kurpēc, jā. Mīļie draugi, šī ova nav parasta zelta ova. Šī ova ir draudzības ova, un šodien jūs, mīļie viesi, ar savu kolektīvu autogrāfiem to rotāsiet. Puiši, dodiet rakstāmos, nu un tad pārstāvji no katra kolektīva. Jā, droši, nāc raksti te. Droši. Bet nu vajag priekšā, nu ko tad tur aizmugurē? Nu, lai viss ir redz, nu. Vies tur. Jā, tādi lieliem burtiem, lai tur zālē var labi redzēt. Tu prasi, kas jāraksta? Nu, kā tu gribi? Viņš prasa vai drukātiem. Nu, var jau dažādi, vai ne? Jā, liela, droši. Un tad tu vari pēc tam ņemt to rakstā. Jūs jau, mīļie skatītāji, savus oliņus mājās vakars sakrāsojāt, ja? Nu, un ar ko jūs krāsojat olis? Ar tēju, kāds vēl varianti? Ar krāsa? Pa vienam, es dzirdēju, kad ar tēju un krāsām bija. Ar kāpostiem arī? Es dzirdu ar vīnu. Vīnu maiks, tavā dzirdēju. Jā, brīnišķīgi, tad mūsu draudzības, jau sadraudzības ola nedaudz ir izrotāta, lieliski. Jā, to tam lielajam garajam puisim. Un, protams, arī paldies jums no zelta sietiņa par to, ka jūs šajās lieldienās esat kopā ar mums. Bet es tā saprotu, ka bez dejām, kas jau ir jūsu dāvana mums, jūs tomēr arī esat atnākuši ar kādām veltēm. Tā kā, nu tad, kurš grib pirmais? Kurš ņems mikrofonu? Jā. Mēs esam atbraukuši uz draugu jubilēju, bet apdāvināti esam mēs. Tā tas nepaliks, tāpēc mēs, Ausiklīts, Dancīts un Drēlīši, vēlamies teikt paldies arī zelta sietiņam. Mēs vēlamies teikt paldies par to, ka mēs varam pavadīt lieldienas kopā. Un paldies par iespēju bērniem šūpoties, nemaz nekāpjot šūpolēs, jo šūpošanās ir arī viens no kustību aktiem, kas ir līdzināms, pielīdzināms dejošanai un lēkāšanai. Un paldies par lielo deju pūru, ko mēs varējām šodien visu izdzīvot. Jā, nu tad pavadīsim ar aplausiem mūsu. Sveicēs, mēs paldies, jā. Paldies. Jā. Nu, tūdaļ jau, es domāju, puiši, jūs varat to olu stumt apakaļ uz to goda vietu, jā. Jo tagad dažādos laikos tavs dejansam ir zelta sietiņa pedagoga radītās dejas, izdejos draugi no Rīgas Dzīpariņš, no Pierīgas Ozolēni un no Vidzemes deju lielpilsētas Limbažiem Varavīksne. Tās būs gana draiskas, darbīgas un draudzīgas dejas. Un jums arī būs kāds uzdevums, lai jūs iesaistītu uz procesā. Aicinu jūs domāt un minēt līdzi, ko varētu nozīmēt tādi deju nosaukumi kā totari, tātari, vai kas par zvēriem ir ciguļi. Nu, ko tad skatāmies? Mīļā Oliņ, tu arī domā līdzi, es tev pēc tam pajautāšu. Thank you.
Viss tik tikko sācies un vēl ir pavisam lāds. Rekorjona kumeliņš jauns un neapkalts. Viss tik tikko sācies galva reiz, cik viss ir balts. Nepiebradāts, nepiesteigāts, pakal ziemas sāls. Viss tik tikko sācies, viss no jauna atkal dzimst. Baltos mūtos, baltas rokas nekad nenorimst. Baltā lapā tinte rakstīs jaunu sākumu. Baltā mutē nevar runās baltu valodu. Liec laimīņa baltu ziedu. Mazajā ir rociņā, lai ir balta tā dzīvītē. Kura būs jādzīvo, liec laimīņa baltu ziedu. Mazajā ir rociņā, lai ir balta tā dzīvītē. Kura būs jādzīvo, būs jādzīvo. Tā kā ir runčam vārā sāpā cīņi to darīt.
Suņi zaķer pēdus, dzīvē burgus, mežus pradājot.
Un nu arī kārta jums rotāt mūsu
zelta draudzības solu. Jā, lūdzu. Un mēs tikko redzējām tādas dejas par nu, dažādu citu svētku tradīcijām. Bet, mīļie skatītāji, nu, vai visi šodien jau ir paguvuši izšūpoties? Jā, nāk, tas vēl nekāds jāizdara. Kā rolu kaljām? Visi jau paguvā rolām pakauties? Ļoti labi. Vai olas kārtīgi mizojāt? Jo zināt, ka lieldienās olas ļoti rūpīgi jānomizo, jo tad būšot daudz naudas. Un tad vēl tāda lieta, ka ja lieldienās olas ēd bez sāles, tad nākamgad šausmīgi daudz mānīšoties. Jā, nu, kā mēs redzam, arī zelta sietiņš ir pateicis paldies jums par to, ka jūs šajās lieldienās esat kopā ar mums, bet es tā saprotu, ka arī jūs kaut ko gribat teikt sietiņam. Paldies! Mīļai zelta sietiņš baiba un visi tava komanda. Jūs esat burvīgi, bijām uz jūsu iepriekšējiem koncertiem un šis ir tik sirsnīgs jauks. Un paldies, ka jūs mūs uzaicinājāt būt jūsu dzimšanas dienas dalībniekiem. Lai jums ir veselība, lai jums ir izturība, lai ir dzirksts un lai jums ir mūžīgs zelta sietiņa zvaigznāja mūžs. Daudz laimes dzimšanas dienā. Savukārt vēja dzirdziņš ir attauļojis no Jelgavas. Tātad visas tādas gaisa zīmes ar vējiem matos uguni sirdī un teiksmainām deju spējām. Dandari, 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 dandari.
Thank you.
Oliņa kļūst arvien bagātākā ar autogrāfiem. Un tagad es aicinu skatuves teiksmiņas vēja zirdziņa un uguntiņas vadītājs ar saviem skolniekiem. Nāciet, mūsu Ola gaida, ka jūs to apdosmosiet. Lūdzu, nu nepaidoties. Es saprotu, ka dejotājiem labāk patīk dejot nekā rakstīt, vai ne? Nu, puši, dodiet mūsu zelta Ola gaida jūs autogrāfus. Lūdzu. Kurš nāks rakstīt? Dārtiņa nāks rakstīt? Dārta nāk raksta? Jā. Ko tad tu? Nu, vairāk priekšpusī te jau varēja rakstīt. Tad kautrīgi tie dejotāji. Dejot patīk. Un vēl man liekas no teiksmītas kādam jānāk rakstīt? Jā. Nu, mēs gribam, ka mūsu zelta Ola, bet nāc priekšā, Inga. Nāc priekšā raksti, jā. Zelta Ola. Apglazmota. Jā. Lai spoži un radoši. Nu, lieliski, paldies. Jā. Paldies, bet tagad vārds jums apsveikumam. Jā. Mīļai zelta sietiņi, mīļie pedagogi, vecāki un līdzjutēji. Dzīvē visiem mēdz būt kāpumi un kritumi, bet zelta sietiņam šī likumība vienkārši nestrādā. Viņiem visu uz augšu, jo tālāk, jo augstāk. Tātad, lai spoži, radoši, draudzīgi, mūžīgi, mūžos daudz laimes jubilējā un priecīgs lieldienas! Mīļais zelta sieti. Savi, jūs tur esat balkonā? Esat? Esam ļoti laimīgi atkal jau otro reizi tieši pie jums šogad tikties. Un laba tradīcija ir, man liekas, vest jums mūsu dāvanas. Un arī šoreiz mēs jūs ļoti, ļoti mīlam un esam priecīgi būt šeit. Bet es varu pateikt to skolotāju Paiba. Gribu pateikt tā, lai visi dzird, paldies par gadiem mūzikas akadēmijā, skolotāju Vaiva, mana bērnu dejas pasniedzēja. Es tagad to nododu arī tālāk šīs zināšanas saviem studentiem. Un es varu pateikt to, ka labi pavadīta diena ir tad, ja tā ir pavadīta kopā ar labiem draugiem. Tā kā par foršo brīnišķīgo dienu un lai jums ir daudz spēku un izturības visu sezonas garumā, visa gada garumā, lai zelta sirdiņš ar vējiem matiem, vējuši matos tik uz augšu. Visu sezonas garumā un vēl. Un novēlam jums izturību, pacietību, novēlam jums talantīgus un čakus audzēkļus, priecīgas lieldienas un dižu skolu kaujas. Paldies! Un tad mirklis foto, droši sanāciet tuvāk zelta olai. Zelta olai, fotogrāfs. Kur ir fotogrāfs? Kaut kur, ir fotogrāfs vidu, jā, skatāties uz vidu. Jā, baigi nokoriņies visu kā vajag, vai ne? Kā jums jāstāv? Nu? Jā, foto ir lieliski. Paldies! Veidīsim atpakaļ Olu goda vietā, bet šī koncerta daļa izskan, bet draudzība, protams, turpināsies, tā nezudīs, tā turpināsies kopīgos pasākumos, deju svētkos, jo latvietis jau prot izdzīvot un danci griezt pat uz daldarīšanu.